Ar ziediem daudziem pateicības un apsveikuma vārdiem tika atklāta Kalnagravu tautas nama rekonstrukcijas otrā kārta. Pateicoties Eiropas fondu un pašvaldības finansējumam, nams iegūs ne tikai jaunu ārējo veidolu, bet arī uzcelta jauna piebūve veikts iekštelpu remonts, kopumā iegūstot daudz gaismas, plašas telpas un ērtus apstākļus kā kultūras darbiniekiem, tā apmeklētājiem. Sarkaņos ir tāda aktīva kultūras dzīve un tas vecais kultūras nams, viņš nebija vecs, bet viņš bija morāli nolietojies un viņš prasījās pēc remonta un tā kā novadā lielākā daļa namu ir jau nu, rekonstruēta, renovēta, tad būtībā nu, šoreiz bija mūsu kārta. Un es domāju, ka sevišķi to izjūtu paši darbinieki, mēs esam iegūluši tomēr plašākas telpas, kur ģērbties uz koncertiem un arī nu, siltums ir cits. Vakara gaitā uzstājās visi kolektīvi, kuru mājvietē ir Madonas novada Kalnagravu tautas nams. Jaunos apstākļus iemēģināja gan visu paudžu dejotāji, vokālais ansamblis amatieru teātris un tikko izveidojusies folkloras kopa. Dalībniekus gandarīja, ka var atgriezties mājās un turpmāk mēģinājumiem nebūs jāizmanto svešas telpas. Ļoti jauki, skaisti. Ir gaiši atbrīvoti, super. Ceļa spārnos, gaiši zaļais, ceļa spārnos, mēs gaiši zaļi. Kādos spārnos? Cerību, jā. A uz ko tad jūs vēl cerat? Kā, uz dejošanu, uz koncertiem. Kā jūs vērtējat telpas? Man patīk. Kas tieši patīk? Ir odziņa, nekur citur nav redzēts. Mums ir, mums ir pienenes, visu gadu pienenes, kur vēl tā redzēt. Ļoti labi pastrādāts, kur ir strādāts, tur var redzēt, kad ir tā jauki. Vairāk nekā 20 gadu garumā ar Kalnagravām ir to vadītāja Valda Kļaviņa. Svētku vakarā vislielākie paldies viņai par veiksmīgu kuģa stūrēšanu. Nevelti Kalnagravas ir iecienītākais tautas nams ārpus Madonas novada centra jau kopš tā darbības pirmsākumiem. Tā bija kolhos, bet mums bija vecais patkulis namiņš, bet konkrēti šeit mēs pārnācām 93. Gadā. Jā. Katrā ziņā nu, tas bija tāds notikums, jo zinot to, kas zināja veco patkulis namu, ja, kas ir varbūt piektā daļa no šī, ja, tad liekas, ko tad mēs tas sadarīsim. Vienalga telpas ir pilnas un vēl joprojām šodien man pašdarbinieks saka, ka mums vajag vēl kur ģērbties, mums tā kā ir pašauri. Rekonstrukcijas darbi tika uzsākti 12. Gadā. Darbu veicējas SIA RCI Gulbene, savukārt projekta vadītāja Elita Staune. Kopējās darbu izmaksas vairāk nekā 330 tūkstoši latu. Taču, lai Kalnagravas atdzimtu pilnībā, pagasta ļaudis cer arī uz trešās kārtas īstenošanu.